šovs caur ērkšķiem uz. Nu, tas atricināja visus man šeit Latvijā. Domā? Ne? Es domāju, ka jā, jo pat tie, kuri neskatījās, skatījās. Un jā. Tie, kuri neko par to nezināja, zināja. Kā tu tajā visā iesaisties un kā tu saprati kaut ko nu, tik radikālu un mūsu sabiedrībai tādu asu tu esi gatava radīt? Es, man reizēm liekas, ka labprāt es darītu vēl asākas lietas, bet, bet varbūt ir svarīgi kaut kā sagatavot to augstu, es nezinu, bet, bet patiesi tā doma radās spriežot par to, kādu sieviešu par sievietēm raidījumu uztaisīt un, un kas varētu būt tā ideja, kā, nu, kā varētu rādīt. Un, nu, mēs skatījāmies vairākus no esošas formātus, kurš varētu būt labāks. Un, Un man ar televīzijas cilvēkiem atceros, bija tāda saruna, es arī pirms tam pati atceros, ka es to piefiksēju, ka neviens no viņiem īstām sievietēm nepalīdz. Un tas ir tāda, tā ir tāda fasāda, ka tu reizēm sakrāso, nogrimē, nofrizē, nofilmē, un tu viņas aiziet mājās, nomazgājās, un visdrīzākais, ka nu, pēc nedēļas tu atkal viņas var nākt vēlreiz un pa jaunam lāgam. Ja? Un, un man atkal liekas, ka es vairākus gadus atpakaļ sapratu, ka nu, tā kā es esmu riktīgs darbaholics un es šausmīgi daudz laika pavadu darbā, tas ir slikti. Tad es sapratu, ka es labāk pavadu laiku darbā ar jēgu, nekā pavadu laiku darbā pelnot naudu. Un nu, tikai vienkārši strādājot darbu, nu, tā kā darot lietas darīšanas pēc. Ja? Un tāpēc es domāju, okay, bet ja es gribētu izveidot kādu raidījumu, kur ar to domu palīdzēt sievietēm attīstīt, uzlabot dzīvi un tā tālāk, tad ko es darītu? Un tad mēs iedomājamies arī ar kolēģiem darbā, ka ir taču vesela sabiedrības grupa, kurai īsti patiesībā neviens nepalīdz. Un vienmēr arī redzkārt, man reizēm prasa, kā tu tiem sociālajiem, tur tām sociālajām dāmām, jo tā ir tik šausmīgi melna tēma, ja? Bet redz, ka tomēr nav tik traki izrāst, ja cilvēki arī smējās stāst anekdotes, nu, tusē, taisa ballītes, un viņiem ir jautra dzīve, ja? Tas nav tā, ka mums vienmēr liekas, ka tā ir šausmīga, zini, kā saka, čērņa, ja? Bet šausmīgi smagi uzreiz, tad ir tā baigi, mēs uzreiz glābjam kaut kādus cilvēkus velkam no purvārā, ja? Bet patiesībā tā purvā ir baigi jautri arī vienlaicīgi, un man liekas, ka mums tiem, kas sēž tajā, nu, tajos glancētajos restorānos reizēm, tas aizspriedums par to, ka tur ir baigā čērņa, tā ir baigi forši, ja? Ka to arī vajag mazliet pamainīt, un saprast, ka tās ir tie dzīvi cilvēki, nu, un beig galā tā ir lielākā daļa sabiedrības, ja mēs tā gribam būt pavisam godīgi, ja? Tā ka man reizēm prasa, kur tu tās meitenes atradis, saku, viņas ir vienkārši tā kā... Tepat vispārējie mēs viens otru pazīstam, ja? un tas ir viss tas divas trešdaļas sabiedrības, ja? Cilvēkiem ļoti bieži liekas, ka, ja tu rādi kaut ko televīzijā, tad tu izmanto dalībniekus. Man ir šādas sarunas tiešām gadījušās arī ar televīzijas cilvēkiem. Un es negribu teikt, ka es gribētu to mainīt, jo diez vai kaut ko ir iespējams tā sistemātiski mainīt, bet vispār es zinu, ko es tā nedaru. Mēs turpinam draudzēties ar ģimenēm, ko mēs filmējam, mēs turpinam sazvanīties, mums turpina zvanīt bērni, mums ir ēkšu meitenēm, joprojām ir burvijas kontakti gan arī ar visām, protams, ne ar visām, bet ar daudzām. Un tā ir tāda, nu tāda, nu, tāda miedarbība. Saprot, tas nav tā, ka mēs viņus atrodam, nofilmējam un pametam. Ja mēs ļoti labi saprotam, ka tas būs tāds, varbūt pat tāds lifelong, tādas dzīves attiecības kaut kādā mērā. Un tas ir forši. Izdevās kādai palīdzēt? Nu, kāda nostājās uz foršākas takas, labāka ceļa? Jā, mēs absolūti noteikti, mēs tā meitenēm, mēs to rokas pūles bišķi turam. Un mēs zinām, kurām iet labi, kurām iet labāk, un tādas meitenes ir, kurām iet labāk, un viņas ir vairākas, un pat to man ir milzīgs prieks, un mēs arī... Arī sākumā taisot, tur redzīju, mēs sapratām, ka tu nekad nepalīdzēs visiem cilvēkiem, vai ne? Nu, tas nav iespējams. Man arī reizēm saka, nu, tur nevar būt, ka visiem, protams, ka nevar būt, tas ir nereāli neiespējami, jo tāpēc, ka tur ir tik daudz apstākļu, viņam pašām ir jāgrib. Apstākļiem ir jāsakrīt, nedrīkst nekas notika tāds, kas baigi viņus nosit nost, un patiesībā vai miljonus tādi bet, ja? Un tu nekad nezini, kā dzīvē gadās, reizēm no ceļa noiet arī ļoti taisni cilvēki. Ja? Ir meitenes, kurām nav nekādas jēgas no tā visa. Protams. Nu, jā, bet nu, protams. Bet, tā ir visu dzīvēm, ne? Bet okay, nu, tas ir tāds spēles noteikumi. Šie cilvēki paši piesakās? Viņi paši grib, lai jūs atbraucat? Gan. Redziet, cilvēki paši piesakās tā paši. Ļoti bieži ir tāda grupa, kas ir, protams, arī ļoti jau, kuriem vienkārši ļoti patīk būt televīzijā. Un tad ir tāda cilvēka. Un tad tas mūsu un arī kastinga meiteņa pienākums ir mazliet nu, tā kā atšķetināt. Vai tu ļoti gribi būt televīzijā, vai tev... Nu, Vai tev būs arī no tā kaut kāda jēga, jo reizēm tas nevienmēr ir viens un tas pats, vai ne? Visu raidījumu skaties STV pirmā.